Re! Viss ēters ir te! Infekcijas izplatību apturēt pašreizējos apstākļos vairs nav iespējams, un sabiedrība ir nogurusi no ilgušiem ierobežojumiem, saka ārste. Atgādināšu, ka vakar vakarā veselības ministrs piedāvājis 3 soļu COVID-19 drošības pasākumu mazināšanas plānu. Pirmais solis no nākamās nedēļas atvieglot ierobežojumus skolēniem un bērniem. Otrais no 1. Marta varētu atteikties no sertifikātiem veikalos, atļaut arī lielāku privātu pulcēšanos un ļaut darbu atsākt līdz šim slēgtajām nozarēm. Un trešais, noslēdzošais solis būtu pilnīga atteikšanās no ierobežojumiem 1. Aprīlī, ja hospitalizēto skaits diennaktī nepārsniegs 25 cilvēkus. Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs norāda, ka svarīgākais ir saglabāt obligātu sejas masku vai respiratoru lietošanu iekštelpās, kas ir vienkāršākais un efektīvākais veids, kā pasargāt sevi un citus. Es kā ārsts varu pateikt, ka droši vien, ka tāda ideāla pareiza risinājuma noteikti nebūs. Jo šobrīd mums ir jābalansē starp vīrusa izplatību, iedzīvotāju psihisko stāvokli, kopējo noskaņojumu sabiedrībā. Un ticiet man, tas nav viegli, jo šeit slimnīcā mēs redzam principā visu sabiedrības slāņu, ja tā drīkst teikt, pārstāvjus. Tā spriedze, kas rodas saistībā ar šo ārkārtīgi nogurdinošu pandēmijas vilni, viņi ir ļoti nopietni. Ja? Tas arī ļoti apgrūtina medicīnas personāla darbu. Droši vien, ka cilvēkiem vajag arī strādāt, vajag arī pulcēties un uzturēt kaut kādus sociālus kontaktus, bez kuras mēs cilvēki nevaram vispār ne dzīvot, ne funkcionēt. Vienlaikus arī Stradiņa slimnīcā uzsver iziešanai no ierobežojumiem ir jābūt pakāpeniskai, saglabājot spēju operatīvi pielāgoties dažādām izmaiņām. Arī par šo tematu plašāk panorāmā.